Pirms nepilniem 3 gadiem novadu reformas ietvaros tika apvienoti Mārupes un Babītes novadi. Iedzīvotāji tagad sākuši parakstu vākšanu par abu novada nodalīšanu, jo viņuprāt Mārupes teritorijas attīstība notiekot uz Babītes iedzīvotāju rēķina, piemēram, maksājot Mārupes novada iepriekšējos gados ņemtos kredītus aptuveni 40 miljonu eiro apmērā. Savukārt Babītes novada kredītu saistības bijuši aptuveni 5 miljonu eiro. Domas deputātu valdošais vairākums šodien atbalstīja Mārupes novada nodalīšanu no Babītes. Mēs esam strādājuši 30 gadus diezgan atšķirīgi. Arī sociālajie pakalpojumi bijuši atšķirīgi. Nu, nekad mazais iedzīvotājs, kurš piedzimis Babītē, nebūs esmu dzimis Mārupēs un nekad nē. Pret pašvaldības sadalīšanu iestājās opozīcija, kur uzskata, ka līdzinējā domas vadība nav gatava un spējīga vadīt novadu. Tā ir jūsu saimniekošana. Iet laiks, iet gads aiz gada, līdzekļi tiek tērēti. Mēs esam saņēmuši jaunu automašīnu. Jaunu automašīnu, un šie divi saimnieki nezin, ko ar šo automašīnu darīt. Pozīcija, kas pretējā pusē sēž visi un arī daļa tur tajā galā, visi spiež bremzes. Ēns apliecināja, ka jau rīt doma versīsies saimā ar priekšlikumu par Mārupes un Babītes sadalīšanu. Nākamnedēļ saimā tiks atvērts novadu reformas likums, lai lemtu par Varakļaunu pievienošanu Madonas novadam. Un tas arī nozīmē, ka arī vēl citas pašvaldības varētu rosināt novada robežu pārskatīšanu. Vismaz 4 gadi ir jānostrādā. Nu, viņi vienalga ar kuru brīdi viņi to rosina, jebkurā gadījumā 4 gadi vēl nav pagājuši, līdz ar to tādu izvērtēšanu objektīvu manā ieskatā ir jāpaiet ar tam laikam. Pieņemt lēmumus par tik būtiskām izmaiņām, ka esošo novadu sadalīšana un jaunu novadu izveidošana var tikai ar saimas lēmumu. Madara Līcīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.